Re, viss ēters ir te! Tiesība aizsardzības institūcijas ir ierosinājušas gandrīz 20 kriminālu procesu saistībā ar viltotiem COVID-19 certifikātiem. Tādēļ 5 valdošo partiju deputāti Saeimā iesnieguši grozījumus krimināllikumā, ar kuriem plānots stiprināt kriminālu atbildību par viltota vakcinācijas testēšanas vai pārslimošanas certifikāta iegādi. Krimināllikumā jau ir 275. Pāns, kas paredz sodu par viltotu dokumentu izgatavošanu, tirgošanu un izmantošanu, taču nav paredzēta atbildība par iegādāšanos. Tādēļ, atklājot kārtējo schēmu ar vairākiem desmitiem vai simtiem viltu certifikātu, policijai jāpierāda, ka ik viens viltotā dokumenta pircējs to reāli izmantojas, piemēram, lai iekļūtu veikalā vai šķērsot robežu. Lai atvieglotu policijas darbu, deputāti izstrādājuši likuma grozījumus, kas paredz sodīt par pašu pirkšanas faktu. Mēs visi saprotam, ka iegādājoties tādu certifikātu, droši vien neviens to nedara vienkārši priekapēc, tad to iegādājas, lai izmantotu. Un, ja mēs pantā skaidri pasakam, ka iegādāšanas ir krimināla sodāma, tad būtība policija nav jātērē tāds milzīgs resurs. Maksimālais sods par viltota certifikāta iegādi būtu brīvības atņemšana uz gadu. Grozījuma arī paredz, ka persona, kura labprātīgi paziņojas par viltota certifikāta iegādi, tiktu atbrīvot no krimināla atbildības. Tuvākajās dienās likumprojektu vērtēs Saeimas juridiskā komisija.